Kā tu esi izplānojis karjeras norieti? Es tev gatavoju norietam, tāpēc ka tu teici, ka es esmu vecs, un tu saki, ka es briedumu gados. Es saku, tev karjera nu, tā kā riet, ja, nu, kā tu plāno? Kā tu plāno, ko darīsi? Vēl neplānoju. Neplānoju? Ilgi vēl paspēlēšu. Nu, ja, bet kaut kā doma ir, Kasper. Točni iekšā. Ne, kaut kā doma 100%. Nu, doma ir tāda, kad ir cilvēks, kas nodarbojas ar manām finansēm, un tur iet viss ļoti labi, man apmierina, nemēģina nopelnīt nekādus miljonus vai kaut ko, drusciņi vismaz naudu strādā. Un, jā. Un... A kā tu viņam var uzticēties? Kā tu esi pārbaudījis viņu? Nu, nevienam cilvēkam laikam mūsdienās nevar uzticēties īsti. Nu, bet, sev var. Nu, sev var. Citreiz arī sev ir grūti. ja tu esi pālītas skairs, ka nē? nu, nē, nu, ir, es iepazinos ar to cilvēku Kanādā, kad es vēl junior līgā spēlēju Kanādas, nu, teiksim, latviešu ģimene, viņš uzauda, nu, Kanāda Pauls Miklaševits, tāds ir... O, tas var, ir dzirdēts čalts, nu. Un nu, viņš jau tagad vairākus gadus dzīvo Latvijā, ir diezgan iekšā tajā visā sfērā, viņš arī Kanādā to nodarbojās. Tas ir kaut kādas tie fondi, investīcijas, akcijas? Jā, viss tas. Es tur baigi nelien, es uzticos viņam, un rezultāts viņš ļoti labi nesa. Ja tu man sāki tagad pārliecināt, ja tu sāktu pārliecināt, kad zini, kā vajag ieguldīt tur un tur, nē, tad es saprastu, Kaspar vēl viens hamburgers ir tas piedirds. Es neesmu no tiem, man ir pilna uzticība cilvēkam, jā. Un tā kā redzēs, cerams, ka viss būs labi tā arī turpmāk. Bet tas nozīmē, ka tu krāji, ja tev tā galvā ir kaut kāda doma, kad jāatliek visu laiku, ja, jo, nu, akal es tev vedu uz domu, cik ilgi spēlēs, ne, nu, tā. Nu, mums bija konkrēts plāns, ko viņš sastādīja, ir ar hokeju saistīts, ar pelnīšanu saistīts, un Un katru gadu ir, nu, tā kā sapulcīti, ko mēs tur varam pamainīt vai uzlabot, un nu, viņš zina tos gadus, apmēram, cik es vēl ilgi spēlēšu, tāpēc viņš rīkojās atkarībā no maniem, nu, lēmumiem un kontraktiem droši vien. Bet tas sanāk, ka spilventiņu tu esi tā kā, nu, vismaz spilventiņu tu esi tā kā nolicis? Nu, nu noteikti, jā, es domāju, ka varētu arī, jo saprot, tās karjeras ir tā, no vienas puses ir garas, un tajā pašā laikā dzīve ir gara, karjera beigās sanāk baigi īsā. Nu, nauda jau nekad nepietiek visu. Un nauda nepietiek? Nu, jā. Jā. Nu, labi. Tu esi miljonam pārticis noteikti? Nu, to gan jau. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.